nedēļa iesākas trešdienā. Jā. Birthday kastons man gluži neizdevās, bet tas, man liekas, nevienu nepārsteidz, jo, ja es kaut ko baigi pasaku, tad tas noteikti nepiepildās. Bet man ir gan kaut kas, ko es vēlētos iesākt tuvākajā laikā, un tā ir tā cepura, par kuru es jau daudzinu, kuro dienu. Vienu brīdī negribēju, domāju, ka nav jēgas to taisīt, adīt, jo drīz vairs laiks nebūs cepurains, bet es aizmirstu tādu mazu faktu, ka pēc cik tur mēnešiem atkal būs ziema. Un tad man atkal to cepuru vajadzēs, un es dziļi šaubos, ka es pārstāšu krabi nesāt. Tā kā jā, tas viss joprojām ir spēkā. Un vienu soli tuvāk, es izvēlējusies krāsu. Šitā ir galīgi ne tāda krāsa jums šobrīd ekrānā, kāda tā ir dzīvē. Dzīvē ir zaļganīgāka. Man liekas, es jau vienreiz mēģināšu tam dabūt pareizo krāsu kamerā, bet man tā arī neizdevās, tāpēc arī nemēģināšu. Bet šī ir Punk Rock Unicorn Soul Brew. Ko? That's what PRU, Punk Rock Unicorn, I see. So, merino un neilons, un šito es nopirku pagājuši gadu. Janvārī Amsterdamā Stevena Vesta veikalā. Un šito es gribu pārvērst cepurē, bet klāt es gribu likt gaišu mohēru. Draugs uz mani paskatījās ar ļoti šķību aci par šo color combination, bet man jau liekas, ka varbūt nemaz nebūs tik traki. Es noteikti uztīšu kūciņu un mazliet pādīšu, lai varētu saprast, bet man jau gribētos domāt, kā nebūs tik slikti. Kā jums šķiet? Pieņemu likmes, būs ok vai nebūs ok? Jo man šitā ir, man liekas, diezgan, tad nav informācijas, man liekas, šitā ir diezgan laba kidmohēra. Pirkta, sazin, cik sen atpakaļ. Vai no Yarns from Italy, vai Woolly Yarn. Un kaut kam es pirku, neatceros kam, bet tā arī neesmu lietojusi, man liekas, nemaz. Jā. Būs cepure. Jā, no spīdumiņiem vēl, diemžēl, arī neko neesmu iesākusi, bet, nu jā, tas man bija, man likās, ka tas būs mans birthday kastoni vienu brīdi, tad man uzradās šitiem, es domāju, šities būs mans birthday kastoni, galu galā nebija neviens ne otrs, joprojām neesmu adījusi jau kopš draugu sapuras. Tāpēc, jā, nav ko. Nē, zeķi laikam vēl, zeķi atjūst. Bet, jā. Marta zeķes priekš Renātes zeķa adīšanas es arī vēl neesmu iesākusi, bet man ir doma adīt entrelaka zeķes. Nezinu, vai es to jau kaut kur teicu. Izaugsme, kas ir šī mēneša tēma, ir tāda, ka es ceru, ka otrais uzdot entrelaka zeķes tās terēs man, nevis lielam vīrietim. Jo pirmās, ko es adīju, ceļojuma zeķēs ietvaros, jā, man bija par lielu, daudz par lielu.
jo es nemācēju galīgi izdomāt blīvumu tām zeķēm, un šoreiz ceru izaugsme būs tāda, ka es iemācīšos pareizi izvēlēties valdiņu skaitu, lai man būtu pareizs izmērs. Negrauz manas